Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas centrs ARS. Labsrīts jūs mājās! Līdz ar adventa laika burvību straujiem soļiem tuvojas gada nogale un svētku laiks. Tieši tādēļ šī gada noslēdzošajā raidījumā stāstīsim, kā uzlabot savu izskatu un pašsajūtu, lai gūtu papildu enerģiju, kā arī možu un mirdzošu izskatu sagaidot gadu miju. Pirms steigt gada nogalē iegādāties jaunu svētku kleitu, speciālisti iesaka sākumā palutināt sevi ar atjaunojošām sejas kopšanas procedūrām. Svētku tērps drīzēn noguls skapī, taču mirdzoša sejas āda vēl ilgi spējas priecēt ikreiz paraugoties vien spogulī. Plašajā sejas procedūra piedāvājuma klāstā viens no jaunumiem ir Lifting Tense S-Maler unikāla procedūra ar izteiktu liftinga efektu sejas ādas tvirtuma un mirdzuma atgūšanai. Tas ir unikāla procedūra, kas apvieno sevi četrus tehnoloģijas – radiovilnu iedarbību, ultraskaņas iedarbību un ultraskaņas pīlinga iedarbību. Speciālists strādā ar dermakosmētiku Simon Maler. Tā ir intensīva atjaunojoša procedūra ar aparāta Actilift 3S S-Maler unikālu tehnoloģiju kombināciju pielietošanu. Procedūras ilgums ir aptuveni 45 minūtes. Tās laikā tiek veiktas četras darbības – ultraskaņas pīlings, radioviļņu liftings, ultraskaņas stimulācija un gaismas terapija. Sākumā ar augstas frekvences ultraskaņas pīlinga vibrējošu lāpstiņu un speciālu losjonu āda tiek rūpīgi attīrīta no piesārņojumiem un atmirušām šūnām. Pēc tam dziļa sildoša radioviļņu iedarbība stimulē kolagēna un elastīna sintēzi, nodrošinot liftinga efektu. Ultraskaņas stimulācija un gaismas terapija nodrošina aktīvā saruma dziļu iekļūšanu ādā, toksīnu izvadīšanu un asinsrites stimulāciju. Procedūras noslēgumā tiek uzklāti dziļas iedarbības sejas un acu krēmi. Pateicoties tam, ka tas ir aparāta procedūra un speciālisti strādā ar dermokosmetikas produktiem, tā iedarbība ir ļoti izteikta un uzreiz pēc procedūras seja izskatās glūda, spilgta, mirdzoša, izlīdzināta, piepildīta. Procedūrai nav vecuma ierobežojuma un ir sasniedzams tūlītais rezultāts nākamajām 7 dienām. Ilglaicīgākam rezultātam jāveic kurss 1 līdz 2 reizes nedēļā, 3 līdz 4 nedēļas. Protams, katrai no mums gribas izskatīties skaistai. Vajag arī pievirst kādu uzmanību arī sejas ādas skaistumam, mirdzumam. Tāpēc arī es ieteicu atnākt uz kosmetoloģisko procedūru. Kā jau daudzas dāmas, arī Valmieras teātra aktrise Regīna Devīte gada nogalē pošas svētkiem. Raidījuma Laimīgs un vesels komanda dāvina aktrisei iespēju apmeklēt mezoterapijas procedūru. Mezoterapija ir lielisks risinājums novecošanās procesu profilaksei un aizkavēšanai. Tā ir bioloģiski aktīvu un ādai nepieciešamu vielu ievadīšana ādas virsējā un vidējā slānī ar mikroinjekciju palīdzību, kas notiek izmantojot īpaši smalku adatu. Mezoterapija aktivizē ādas šūnu vielmaiņu procesus un veicina ādas struktūras un tonusa uzlabošanos. Mezoterapija ir procedūra, kur mēs ar injekcijas veidu ievadīsim vajadzīgo preparātu uzreiz konkrētajā problēmu zonā. Būs tūlītais liftinga efekts, mēs vadīsim hialurona skābi arī iekšā, kas piesaistīs ūdenu un vitrinās un arī strādās kā pildviela. Mums būs tāds vitamīnu kokteilītis, kur mēs ievadīsim, būs gan C vitamīns, kas strādās kā antioksidants, un vēl būs klāt arī tāds demāja vitamīnu kompleksiņš, kas tieši dos elastību un tvirtumu ādai. Procedūra tiek veikta ar mezoestetika injektoru jeb speciālu pistoli, ar kuras palīdzību var kontrolēti veikt procedūru vislabākajā kvalitātē. Mēs sāksim ar pieri, tieši kur mums ir izteiktākās tieši mīmikas krunciņas izveidojušās, kas ir šeit gar atteņām, nozela labialajās. Un mēs arī katrā, ņemot vērā ādas biezumu, katrā zonā arī piemeklēsim attiecīgo dziļumu, kādā mēs dursim.
Optimālam rezultātam mezoterapijas kurss ir 3 līdz 5 seansi ar 15 dienu starplaika intervālu. Procedūras ilgums ir aptuveni stunda. Ādas mirdzuma un liftinga efekts tiek nodrošināts jau pēc pirmās procedūras. Mezoterapijas kurss ir ieteicams arī aknes un sejas iekaisumu gadījumos. Šāda procedūra ir iespējams kombinēt ar citām procedūrām, pastiprinot citu procedūru efektivitāti, arī noturību, gan ar dažādiem pīlingiem, gan ar lāzera procedūrām, kas ir gan arī ar dažādām nopietnākām injekcijām, kas ir botulīna toksīna injicēšana, arī filleri injicēšana, tas tieši sagatavot ādu, un lai viņš ilgāk noturētos un efekts būtu daudz noturīgāks un labāks un ilgāks. Efekts ir tūlīties, tāpēc es vēlētos arī iedrošināt un ieteikt dāmām, kuras vēlēs uz kādu īpašu notikumu vai pasākumu izstīties skaistas, starojošas, atnākt uztaisīt šo procedūru, jo arī no pirmās reizes būs efekts manāms. Un es ieteiktu 2-3 dienas pirms pasākuma atnākt, uztaisīt mezoterapijas procedūru un pasākumā justies skaistas, svaigas un laimīgas. Regīna atzīstas, ka arī iepriekš ir veikusi šādu mezoterapijas procedūru. Es esmu ārkārtīgi laimīga, jo tā ir viena no manām mīļākajām procedūrām. Un tāpēc, ka efekts ir gandrīz, faktiski tūlīt, kā tu piecelies, tā ir. Man jau pašlaik nav mazās krunciņas. Es domāju, ka daudzi jau arī ir izbaudījuši šo mezoterapiju, bet ar pistoli tas ir kaut kas īpašs. Ja vēl negribas ļauties dabiskai novecošanai un doma par ķirurģisku operāciju ir biedējoša, tad visātrāko, efektīvāko, drošāko un salīdzinoši zemākām izmaksām saistīto rezultātu var iegūt veicot pretgrumbu jeb tā dēvētās kosmētiskās injekcijas, kas aizņem pusstundu laika un netraumē sejas ādu. Grumbu izlīdzināšanai uz pieres, ap lūpām un acīm izmanto šķidros implantus, ko dēvē arī par filleriem. Tie palīdz cīnīties nevis ar iemeslu, bet gan ar sakām, samazinot ne tikai grumbu, bet arī ēnu radīto efektu. Lai grumbu padarītu saklāku vai pat pilnībā izlīdzinātu, zem tās ar ļoti tievu adatiņu injicē filleri. Šī ir oficiāli pēc ministru kabineta noteiktā metožu klasifikātora, ir biomateriāla injekcija tehnoloģija. Un no šī gada ir arī pieejams sertifikāts, kuru speciālisti, kas vēlas veikt, tie ir ārsti ar noteiktu subspecializāciju, var iegūt sertificējoties Latvijas estētiskās medicīnas asociācijā. Ja, līdz ar to mēs saprotam, ka metode pietiekoši nopietna. Latvijas ārstu biedrība ir apstiprinājums šo metodu kā medicīnisku, kā sertificējumu, lai varētu legāli veikt. Visi speciālisti, kas veic šīs procedūras bez šīs sertifikāta, nedara legāli un līdz ar to arī tas risks un atbildības līmenis, protams, ir pavisam cits. Pirms šādas procedūras noteikti būs nepieciešama ārsta konsultācija, iespējams arī analīžu veikšana. Pacientiem tā asociējas vairāk ar estētisku manipulāciju, ar kuru var ātri, bez sāpēm, bez blakus efektiem vienmēr, jebkurā vecumā, jebkurā brīdī atjaunot šo te sejas skaistumu, jeb sejas jaunavību, ja, jeb kaklādes, jeb dekoltē vai arī rokādes. Šīs te injekcijas parasti asociējas ar ļoti vienkāršu lietu. Ja. Un tāpēc arī tas pārsteiguma moments, kad speciālisti, kas ar to nodarbojas, rekomendē to veikt tikai un vienīgi medicīnas iestādēs, tikai un vienīgi pēc konsultācijām un tikai un vienīgi atrodoties saskarē ar speciālistu gan pirms, gan pēc. Ja. Šīs manipulācijas tikai tādā veidā mēs varam lūk panākt šo rezultātu, ka tas bija efektīgi, ātri, patīkami un noturīgi. Injekcijas konkurē ar lāzer tehnoloģijām pieprasījuma ziņā. Tās nav pakļautas sezonalitātē, vienīgi speciālistam jābūt lietas kursā par pacientu vispārējo veselības stāvokli. Viena seansa injekcija var būt pēc sendviču principu, mēs varam atrisināt ar hialuronskābes injekcijām ļoti daudz problēmas. Mēs varam konturēt seju, atjaunot apjomu un pareizās proporcijas. Un noslēgt sejānus mēs varam ar citu blīvumu hialuronskābi, kur atjauno mitrumu līmeni. Tādā veidā sakombinējot fillerus ar biorevitalizāciju. Seja deformējas gravitācijas ietekmē pa ļoti daudziem vektoriem. Notiek šī pārvietošanās audu uz leju.
Un tādēļ arī šī injicēšana, jeb kontūra atjaunošana sejas, protams, notiek arī pa daudziem vektoriem un daudzos kritiskos punktos. Ja mēs aiztiekam cilvēkam seju un mēģinam kaut ko injicēt, tad mums uzreiz jāsaprot, ka visdrošāk to ir darīt uz kaulu bedrēm. Sievietēm ir tie saucamie skaistumi, jaunavīguma punktu sejas, kurus paceļot pareizā leņķī. Viņus injicējot, mēs iegūstam jaunāku cilvēku, jeb jaunāku sievietes izskatu. Kā jūs redzat, mēs varam panākt svaigumu un tādu uzlabojumu rezultātu, neliekot manīt apkārtējiem, uz kā rēķina tas ir, nemainās lūpu kontūra. Mēnešu laikā tas viss adaptējās, integrējas audos un cilvēks izskatās dabīgi uzlabojies. Aktrise Regīna Devīte atbalsta jaunāko metožu izmantošanu estētiskajā medicīnā un aicina dāmas nebaidīties un izmēģināt šīs iespējas vizuālā tēla uzlabošanai. Es katrā ziņā uzskatu, ka skaisti novecot, tas ir novecot tomēr rūpējoties par sevi, nevis visu atstāt pašplūsmā un teikt, man jau neko nevajag un ir skaisti tāpat. Nu, nav skaisti tāpat. Hialurona skābes filleri man liekas interesanti. Un draudzinēm arī dažām ir jau bijušas šīs injekcijas. Un jūtos, protams, es nu, kā vienmēr nobijusies. Katrā ziņā es iesaku nebaidīties. Nu, protams, baidīsies jau tāpat pirms procedūras, bet katrā ziņā tas ir, ja ir taisīta mezoterapija, tas ir daudz mazāk sāpīgi, daudz mazāk dūrienu. Un katrā ziņā tas ir paciešams. Nu, tas, nu, nu, tiešām, kā dakteris teica, tāds oda kodienas druscīti. Lielisku enerģijas lādiņu, tajā pat laikā relaksāciju un uzmundrinājumu ikvienam var sniegt zemūdens masāžas, kas spēj uzlabot pašsajūtu dažādu slimību gadījumos un palīdz cīņā ar nevēlamajiem kilogramiem, gadījumā, ja svētku laikā ir uzņemts pārāk liels kaloriju daudzums. Procedūra patiesībā ir ļoti universāla procedūra. Viņai ir vairāki iedarbības mehānismi, caur ko mēs varam nostrādāt gan uz ķermeņa labsajūtu, gan arī uz ķermeņa veselību. Ūdens masāžas rezultātā mēs uzlabojam muskuļu tonusu, mēs uzlabojam asinsriti, mēs uzlabojam limfas teci un mēs uzlabojam nervu vadīšanu. Cilvēka muskulīts iegūst veselīgi pareizo iespējamo tonusu. Lai cilvēks labi justos, mūsu muskulīšiem jābūt veselīgi pareizā tonusā. Nedrīkst būt paaugstu tonus un nedrīkst būt zems tonus. Zemūdens masāža tiek veikta jaunā, modernā vannā Ocean Forte ar lielāku spiedienu intensitāti un daudzām regulējumām gaisa un zemūdens sprauslām. Procedūru var izmantot nevien cilvēki pēc traumām, insulta un osteohondrozes gadījumā, bet arī skaistuma kopšanā, iedarbojoties uz vielmaiņu un celulītu, kas ir daudz dāmu biets mūsu gadsimtā. Zemūdens masāža labvēlīgi iedarbojas uz nervu sistēmu, savukārt grūtniecības laikā mazina tūsku un uzlabo fizisko un emocionālo labsajūtu. Lai iegūtu vēlamo rezultātu, procedūras kursus ir jāuzsāk laicīgi, jo jārēķinās, ka būs nepieciešams vismaz 10 līdz 12 reizes ar intensitāti 2 reizes nedēļā. Protams, kad procedūra mums ir jāsaliek kopā ar pareizu dzīvesveidu. Tas ir uzturs, tās ir fiziskās aktivitātes un veselīgs miegs. Pirmais rezultāts, ko mēs sajutīsim un pamanīsim, tas ir tas, ka mēs no organisma palīdzam izvadīties liekajam šķidrumam. Tās ir pietūkušas kājas, tās ir tūskainas rokas, sejas. Mēs uzlabojam limfu. Tas ir pirmais, ko klients jūt. Pat izkāpjot pēc vienas procedūras no vannas ārā, ja tā, piemēram, ir bijusi ziemas sezona, ja viņam ir tendence uz tūskainām kājām, un viņš ir atnācis ar garajiem ziemas zābakiem, kurus ir aizvilcis knapi ciet, tad, protams, pēc procedūras viņš viņus eleganti viegli aiztaisa ciet. Tikai ir tas, kad jānāk ir regulāri, lai šis rezultāts saglabātos ilgstoši. Procedūras ilgums ir aptuveni 40 minūtes. Ūdens temperatūra vannā pielāgota apmeklētāju sajūtām vidēji no 28 līdz 32 grādiem. Procedūru mēs sākam ar burbulīšiem. Apmēram pāris minūtes klients guļ tikai burbuļvannā. Tas ir tāpēc, lai ķermeni saprastu ar ūdeni. Procedūru mēs sākam ar dibens, muguras,
kājas no aizmugures un pēdu masāžu. Pēc tam klients pagriežas uz muguriņas, mēs izmasējam klientam kājas no priekšpuses. Ja viņam ir veselība atļauja, tas ir ginekoloģija un gastroenteroloģija, tad mēs izmasējam arī vēderu, mēs izmasējam abas rokas. Un trešajā piegājienā ir lūgums klientam drusciņi apsēsties vannai pa vidu, lai viņš varētu ielaisties atmuguriski, lai mēs varētu tikt pie kakla plecu zonas. Un nobeidzam atkal 3-4 minūšu burbulīši, kas ir pilnīgs relaks. Un galvenais ir jāatcerās to, ka viena procedūra brīnumus nedara. Ja? Ir jāmotivē sevi, nākt vismaz uz kursu un regulāri strādāt un strādāt komplektā ar daudzām citām procedūrām. Ja? Tad būs rezultāts. Un būs labs rezultāts. Ikvienam no mums, gan sievietēm, gan vīriešiem, ir iespēja uzlabot savu ārējo izskatu. Galvenais – nevajag samierināties ar nevēlamo un atnākt līdz speciālistam, saņemt savu vēlamo informāciju un risināt problēmu, jo vairumā gadījumu šodien estētiskā medicīna spēj tās atrisināt.